Kas tad, nu? Uzmanības pietrūkst, kad numurs skrekliņā liek. Pirmkārt, uzmanības nekad nevar būt par daudz. Otrkārt, tas ir Aleksa numurs. Skrekliņu viņš man uzdāvināja. Ko tu viņam apsolīji? A, neko. Man krekliņš viņam bonus. Zelta zivtiņa dod bonusus. Līdz par februāra beigām dubult ieguvums. 2 santīmi par katru ienākošā zvana minūte. Izdevīgākais sarunu tīkls foršiem cilvēkiem.